viņu lūgumu piešķirt vēl papildus līdzekļus? Es neredzu patreiz iespēju piešķirt papildu finansējumu uzņēmumu Rīgas satiksmē. Es saprotu, ka ir mainījusies cenas degvielai, tas ir skaidrs, bet viņiem tagad ir jāmeklē iespējas iekšējas rezerves tāda veida kompensēt cenu starpību. No Rīgas domas es neredzu nekādas iespējas papildu finansējumu piešķirt Rīgas satiksmē. Tās iekšējās rezerves ir pagājis pusotras mēnesis, kopš bija runa par lielajām algām. Kaut kas ir mainījies? Uz 1. Janvāri, šī gada 1. janvārī, lielas algas bija jau krietni samazinātas, bet priekšā izskatās viņam vēl ir ceļš, kas ir darbs, kas ir jāizdara, jo nāksies vēl ietaupīt, jo vismaz 6 000 viņam nāksies meklēt tieši pie sevis.